kā kreisā. Šaus, tad būs tāds mēžs sāksies, un tev jābrauc. Un turies labajā uz pusē, jo te tu iebrauks tādā iekšā, un tev jāmauc ap, jo tu sūrēs būs. Jums ir pēdējā iespēja uzdot jautājumus. Cik zems tas tilts? Jā. Kurā brīdī jāsāk tikai? Kad ir jāatlaicās? Kurā brīdī jāatlaicās? Kā mēs liecamies? Kā mēs liecamies? Liecamies mēs tā kā uz aizmuguri. Bet kas notiks? Es tiesies aiz vēberi. Šeit? Nu, kas augstākais būs? Jā, šitas reāli. Nu, viņš, gājas, ka viņš iet. Viņš nekad neatstājās. Viņš iet un viņš... Tā kā... Nu, labi, pirms tilti viņš tiešām. Mēs jā. Īstenībā, zin kā, sāksim laikam, noliksim viņu. Jā, laimā. Tiksim aiz tilti, tad mēs sāksim kaut ko. Šāvēs priekšā. Es būšu, jā, priekšā. Ir reini kāds ieteikums medību situācija, jo vienkārši braukšana laiva stipri atšķirās no medīšanas no laivas. Tad, kad tā kā ieraugam to bebru, tad daram vēl visu lēnāk. Vēl lēnāk, nevis mēģināt pēc iespējas ātrāk viņam pieeirēt un ātrāk dabūt laivā, bet vēl lēnāk, jo viņš tā kā tā redz, bet viņš tā baigi droši jūtās salīdzinoši. Jo tu peld, viņš peld, nu jūs divi, kur peld. Galvenais necentieties tur, parādi man reku labāk šāviens, nu labāk nebūs, vajag šaut. Šogad jau kāds ir bijis upē iekšā, jo līmenis šim gadam ir izcils. Parastie plūdi ir viena nedēļa un viss, bet šitas līmenis jau kāds 3 nedēļas turās. Un tas ir, tā nav bijis, tas ir saistīts noteikti ar to ziemu, kad nav, nu, sals bijis, sniegs nav bijis. Visu laiku tie ūdens krājās un šogad ir braukuši, jā. Cilvēki jau ir braukuši, tā kā. Jūs būsiet trešie šogad. Tev šādas medības ir bijušas jau kādreiz? Nē, pirmoreiz. Pieredzē, jā? Jā. Es tev varu tikai pāris ieteikumus pateikt, jā. Ka visas mantas, kuras nav piesietas apgāšanās gadienā, viņas aizpildēs. Aha. Un ja viņas nav iepakotas ūdens izturīgojas maisos, viņas arī aizpildēs un vēl noslīgs. Ok. Tā kā piesienat, saliekat ūdens izturīgajā. Kā tev filmēšana šāda situācija ir bijusi? Kā aizpildu kameru? Nē, kā no medījus no laivas? Nē, šis ir pirmo reizi, jā. Kāds nebijis gadījums. Jā. Nu, kamēr tu zini, vienmēr uz... Nu, to es pilnīgi noteikti. No tas gan, tas gan ir pieredzēts, ka krīt. Tas ir galvenais, lai kamera drošība. Vai ne? Tas nekas tā kā aizsalās. Vienam kamera, otram ierocis. Termiķis un tā. Šaujas garām. Pie valna. Filmē garām. Jā. Mēs tiekamies pēc 4 stundām. Zēniem ir diezgan nopietnas gabals jānobrauc. Kad tam darot to mierīgi. Un tad vakarā lukturības gaismās mēs jūs gaidīsim pie tilta vecā. Tiekamies. Jūs arī šaujas garām. Pie valna. Atceries, kur mums šeit ir jābrauc, tā ir kaut viss tās? Jāturās par kreisi. Jāturās par kreisi. Pirmā ekipāža devusies ceļā. Krišāns ar operātoru sāka stendis upē pie Rēņa, tu zini. Protams. Ivo kā darbīgs cilvēks pēc darba. Stundiņu vēl, lai pareizi. Jā, es daru visu labās lietiņas. Atkal tikšanās, atkal mūsu Beaver Tail laiva. Nosaukums jau, ko vien izsaka. Bebra asti, jā. Amerikāņi zinkotājs. Protams. Pavasara bebra medības
ir īpašs process. Parasti mēs ilgi esam gaidījuši ziemas periodu, viss ir bijis ledu, aizsalis, un tad līdz 15. aprīlim nu, panāk vaļā, un tad ir īsais brīdis. Šis gads ir īpašs, pavasars ir, var teikt, visu ziemu, un šis lielais augstais ūdens līmenis visdara to, ka bebru mājas ir noplūdušas, aizplūdušas, un bebru kustība bieži vien pat ļoti ātri sākās, pa dienas laikā un no rīta to var redzēt. Jā. Skaits šim Irbis upē, Irbis basēnā mums jāregulē, šeit mūsu medīja platības. Un šis ir pirmais šī gada medījums, var teikt tā. Jā. Upē tā. Arī vēl neesmu bijis? Nē, neesmu vēl bijis. Ko? Ir tā nepacietība, mazliet tā mandrāža, ielikt laivu upē, gadu viņi nav mēģināti. Pašiem sajust šo te straumas ātrumu, jā. Kolēģi aizdzina mašīnu. Tātad kartē tas izskatās šādi. Mēs esam šeit, tur ir mūsu auto. Nu, karta rāda 9,8 km attālumā, bet tas noteikti ir braucot pa ceļu. Tā kā jāskatās. Kā tu domā, mēs būsim vēl pa gaismu vai pa tumsu jau? Jo, vai būs pa tumsu. Tums? Jo, vēl tas lukturīši jau paņēmām līdzi. Jā. Nu, tā kā tā. Mums viens bebrs jau sēdēja krastā. Mēs bijām lēnāki. Tā kā. Turpinam braukt. Nu, Jāni, kā sturējās? Šī laiva ir ļoti īpaša. Veidota pīļu medībām, makšķerēšanai. Viņa ir katamarām tipa. Tad ir ļoti stabila, nav gara. Nav smaga, divatā var mierīgi uzcelt uz jumta. Vienīgā īpatnība ir tāda, ka drons lido šobrīd man par galvu. Draugs drons atlidojas. Jā, un motors viņai ir novietots labajā sānā, kas, protams, ir ļoti ērti. Roku turēt, stūrēt, nav jāgriežās uz aizmuguri. Tāpat laikā tā vadīšana ir jāpiešāvēt. Mēs vēl braucam pa Stendes upi, bet rīzumā satiksies Stendes upi satiksies ar Dīnes upi. Un tālāk tas jau būs punkts, kurā sākas Irbis upi. Milzīgs palienis visapkārt. Ļoti daudz pīļu. Tā ka skaistums.
Baigais klusums, ne? Jā. Zīgo čaloņi tikai. Zini, tas elektromotors šai ziņā ir, nu, lielisks, jā. Viņš vispār tā kā netraucē, neiejaucās dabā. Es domāju, ka viennozīmīgi. Nu, ko tu saki, pa irbas līmeni? Paaugst. Labs, ne? Jā. Šāds tikai tādos labos pavasaros ir pār. O, ne, pīlīt. Pacēlās. Es redzu pirmo grauzumu tādu. Puslīdz svaigo. Jā, vajadzētu kaut kas atrādīties. Kaut kas pat mājai veidīgs. Jā, kaut ko viņa. Redz, ka te arī var redzēt, ka kas ir zem ūdens apakšā, kur ir grauzs. Varbūt, ka mēs arī tāpēc neredzam. Jā. Kad ir līmenis tik augsts un viss ir zem ūdens. Bet šitais ir svaigs grauzums. Šitais jau ir tāds. Mēs varam papētīsim, kas noteikti. Principā pirmais. Kas ar šajā līkumiņu noteikti. Bet vēl viens grauzums, redzi? Krastā, kas tas oranžais? Tas? Jā. Nē, tas ir kaut kāds, diemžēl, atkritums izskatās. Jā. Bet tad šitā līkuma pavērosim. Jā, paskatīsim, jā. Šitais skaistākais līkums. Irbas upē. Pieķeries kaut kur. Nu, ko mēs te redzam? Nu, tas tā kā būtu. Nogriezis smuka nazīte, ne? Arī, kur tur? Tālāk, nu tā kā mēs runājām, kad redz, kur aizmugurē, tur ir mitrumiņš. Jā. Teiks mums kaut kas sāk parādīties. Tas ir labi. Nu, mēs varam pabraukt, jo redzi, aiz šitā te. Grauzumiņa trakala ūdens ir. Jā, jā, jā. Un tad ir viss pīdus, vēl otru kaut kādi. Ūdeni tādi arī grauzti, arī. Tums paliek, vai ne? Jā, jā. Šī pretgaismā, ja mēs pret straumu apsveist, ir labi vēl varētu, vai ne? Kas tas bija? Es redzēju. Amerikas ūdeli nevarēja būt. Varēja būt. Nevarēja tāpēc. Kas tas bija tik? Bebri sāk ārdīties, aļņi te pa ūdeni vazājās un viss notiek. Protams, brīdī, kad ir tik tumšs, ka vairs nevaram neko ieraudzīt, tad sākās viss īstais pasākums. Bet pa lielam mums ir atlicis pavisam nedaudz, ko braukt. Tā kā drīz jau būsim pie mašīnas. Dienu izsēst, ka pēkšņi izlien kaut kas no ūdens, bet tas ir zars, kas brīžiem tā kā ielien zem ūdens straumas dēļ. Brīžiem atkal lien ārā. Tu vēl brauc un pēkšņi, un pēkšņi tāds zars parādās kaut kur. Protams, tu jau nesaprot, ka tas ir zars, liekas, ka tas ir kāds ir tas. Zinākāt, kur zem ūdens ir vietmanis. Mēsīgi. Jā, o, jā. Thank you.
labi. Otrā diena, gatavojamies otrajam vakaram. Arvīd, tev pirmā pieredze vakar bija kanū laiva un kamera rokās, ne? Jā, tas pilnīgi pirmo reizi nebija, bet medījuma situācija. Tas pirmo reizi šitī klus bija laivojis. Visam savādāk pieredze, vai ne? Katra skaņa mazākā. Jā. Piemēram, nu, kuri nianses, es pieņemu, ka pat apģērbs un tādas lietas jau... Jā, izjūtu beidzot to, ar ko šķirās mednieku apģērbs no outdoor apģērba. Un ar ko? Katra skaņa pilnīgi dzird, ja ceļš mikrofonu un uzliek austiņas. Vai ne? Katra sīkuma viņa dzird. Nemaz nerunājot par to, ka zābaks pret laivu srīķējās. Jā. Bebis jau dzird zem ūdens noteikti visu. Katra sīkuma viņš, jā. Kādais skaistais vakars. Laiciņš vienkārši ideāls. Šodien varbūt kāds mākonītis bišu vairāk, bet... Bet siltāks arī šis vakars, ne? Jā, nu vienīgais redz, mēs tagad vēl aizvējā. Šodien varbūt bišu papūtīs, tāpēc, ka mēs te būsim drusku atklātākās vietās. Aha. Tā kā... Mēs pagaidām medības pļavā, jā, iznāk. Tā varētu teikt, jā. Mēs esam uzsēduši. Nekad tūņiem, es domāju, aizies. Tā, paskatāmies, kā mūsu draugiem iet. Un? Skaist pa pļavu. Dižaivars laiviņā. Kad vēl jūs esat pa pļavu laivojumi? Vai ne? Tam tādi plašumi atvarās. Reāli okeānu vidū esam. Jā. Ko jūs tukojat? Es domāju, ka pirms tiem lieliem kokiem sākās upi. Es domāju, līdz meža kantē mums jādēk ir gadrīz vai jā. Tad tā būs upi. Nu, beidzot esam atraduši upi. Kādas pazīmes liecina, ka tā ir upe? Labām pusēm krūmi. Beidzot pirmā medības situācija. Slīdējām un redzējām, kad ir bebru svaigi grauzumi. Piestājām maliņā. Un tad mums viens bebrs mūs pamanīja bišķi ātrāk uzsita rasti. Bet mēs sēdējām, gaidījām tālāk un tad mums iznāca otrs bebrs. Un... Diezgan tūbi, ne? Diezgan tūbi. 10 metri. Jā. Raidījām šāvienu. Bet ir uz ūdens, nu, un tagad mēģināsim pastīties, kāds rezultāts. Vispār šī šaušana uz ūdens, viņa vienmēr ir tāda, nu... Nu, jā, tāda nevisa. Ja labi trāpa, viņš paliek uz vietas, jā. Jā, tā ir. Bet, nu, viņš ir tādā maliņā mums ir, un tā kā toņās mēģināsim paķiksēt, pastīties, vai ir, vai nav. Reku. Nāka šeit. Pado galu paņemsim pretī. Super. Mēs dzirdējām kaut ko šāvienam līdzīgi. Nevar būt. Izklausījās kā liela metāla plāksa, tas nokrīt uz cits liels metāla plāksa. Un es tajā brīdī tieši grozījos un Arvīds saka, izklausījās, ka metāla plāksa nokrīt uz metāla plāksa. Un saka, tā izklausās karbīna. Nu viens pabāzes deg un mazliet, kā braucot. Vien ir, un otrs bija tikai uz kalniņa. Mums laiki zari. Tā kā tajā brīdī, kad varētu jau tā kā viņu ieraudzīt, mēs viņu pašklūcām garā. Tā kā savu specifiku medībām no laivas, kas ir ļoti interesanti. Nu jā, te jāmāk gadu novadīt viņa. Jā, nu šajā gadījumā mums bija, ja ir bebrs, mums nav vadības vairs, tāpēc, ka ir jāvada kamera. Tajās reizēs, kad mednieki pavadījuši vairākas dienas kopā,
neizbēgama situācija, ka būs jāparunā par kalibriem, par ieroču izvēli. Un manā pieredzē nav bijis situācija, ka ir iespēja vienoties par vienu labāko kalibru vai ieroci. Tāpēc man jautājums vietā džentelmeņiem. Kādas ieroči jūs izvēlējušies bebru medībām? Nu. Tevi jau mēs vakar laivā slīdējām, jā. Bet labi, tomēr, kāpēc, un kāds kalibrs un tieši kāpēc šādu izvēli? Kalibrs 6.5x55. Kā jau vakardien minēju, tāds, man liekas, universāls kalibrs. Ar viņu var medīt gan mazākus, gan lielākus dzīvniekus. Un, principā, praksi pierādījusi, kad ir ļoti precīzs un uzticams kalibrs. Es skatos, jums kungi abiem diviem ir līdzīgi vienojoši ir taisnā principa aizslēgs. Jā, taisnā aizslēgs. Par savu. Man ir kaut kas neordinārāks. Parasti neredzējis medniekiem uz pleca štrasterīts RS14. Jā. Jauns. Uh-huh. Sākumā man bija RS05, bet es tiku pie jaunā modeļa. Nu, pastāsti, kāpēc tāda izvēle, kāpēc izdomāju par tādu ieroci konkrēti? Pirmkārt, taisnēs aizslēgs. Uh-huh. Dzinējmedībās visur vieglāk pārvilkt, ātrāk pie šaušanas tiec. Uh-huh. Kalibra 7.64. Uh-huh. Lodīt nedaudz mazāk pa 30.06, bet patrons izmērs tāds pats ir. Arī var paspēlēties nedaudz ar lodas svaru. Uh-huh. Ļoti precīzs ierocis, viegli saliekams, izjaucams. Droši vien arī tāpēc kā blazers. Bet izvēlējos kaut ko neordināraku. Patika dizains. Jā, es skatos šis laidas materiāls un krāsas, jā. Un pie laidas materiāls patiesībā tik, kas man liekas ir svarīgi, kā vajadzētu pievērst uzmanību, ir tas, kā ražotājs, ko ražotājs piedāvā pēc tam, kad ierocis ir iegādāts un servis. Un man par šo ierocu vesels stāsts ir, jo es nopirku RS05, kuram bija kaut kāds neliels defektiņš. Un es nemaz nebiju piefiksējis. Bet uz man jautājumu, ko darīt ar manu ieroci, jo, teiksim, kaut kas tur magazīnā nav, ražota atbilde bija tāda, paldies, mēs stāvam tā kā, par saviem produktiem, mēs labprāt nomainīsim jums veco modelu pret jaunu pa velti. Jā. Jā. Un es paņēmu, iepakoju savu veco ieroci, aizsūtīju uz Austriju atpakaļ, viņi man visu nomainīja un atsūta apakaļ. Nekādas izmaksas. Interesanti, jā, tā attieksim ļoti patīkami. Jā, ļoti patīkami, jā, un tas, domāju, arī teiksim, viens no iemesliem, kāpēc izvēlēties vienu vai otru ražotāju ieroci. Tieši tā es tiku pie šī. Un faktiski ar šo kalibru tu arī tad nosedz visu savas vaidzības, tu nemeklē kaut kādu kalibru lapsām, bebriem un ar vienu kalibru darbojies. Jā, besvina munīcija, lai medījums ir tīrs pēc tam. Ja nav svina munīcija, tad viņa nav tik ekspansīva arī. Tas nozīmē arī, ka mazu dzīvnieciņu tā loda nesaplēš. Tas nozīmē, ka nu, teiksim, arī mazam dzīvniekam gaļa ir lietojama uzturā. Un nav jāuztraucās par to, ka ļoti daudz vienkārši nāksies izmest pēc medīšanas ārā. Jā, nu draugi, pēc šīs dienas izvēles, ka mēs varam tiešām veikala plauktā izvēlēties visu veidu kalibrus, ļoti daudz dažādas ražotājas, tas tomēr, lai ir un paliek gaumas jautājums jūsu izvēle. Par kalibru tieši tāpatās, un galvenais atceramies, ka svarīgākais tomēr ir tā blīve starp optiku, jā, starp sprūdu mēlīti, jā, tas cilvēks, tas ir galvenais faktors. Mm. Šaujiet garām!